Es šobrīd atrodos Bēnes dzelzceļa stacijā. Jā, šī patiešām ir pilnvērtīga dzelzceļa stacija. Te tiek arī nodrošināta vilciena izmaiņa un var tikt pieņemta arī pasažieru vilcieni, kur, diemžēl, kopš 2010. Gada Reņģes virzienā nekursē. Bet stacijas ēka joprojām šeit atrodas un arī pati stacija. Nu, te ir vairāk elementi, kur ir no tiem pašiem stacijas pirmsākumiem, piemēram, ūdenstornis un arī tualete. Tās ir būvētas celtnes 1873. Gadā, tātad pirms 150 gadiem. Bet pati stacijas ēka arī ir vēsturiska un sena ēka, bet mazliet jaunāka. To nodeva eksploatācijā 1925. Gada decembrī. Tomēr laikam pats galvenais, runājot tieši par pašu ēku, ir tas, ka to ir projektējis Latvijas Mākslas akadēmijas profesors Pēters Feders. Un, nu, šī ir tāda ļoti interesanta arhitektoniska, izteiksmīga ēka. Federam parasti bija tādas masīvākas, lielākas ēkas kā Gulbenes stacija, piemēram, pēc Siguldas stacija. Bēna ir pati mazākā no tām. Toties viena no retajām, kas arī saglabājusies faktiski nemainīgā savā veidolā, jo daudzas stacijas mums otrā pasaules kara laikā ir cietušas. Tāpat kā ir cietusi sākotnējā Bēnes dzelzceļa stacijas ēka, kas bija koka konstrukcijā, nu, tā cieta Pirmajā pasaules karā. Un šīs ēkas vietā tika uzbūvēta arī pagaidu ēka, kas nostāvēja līdz 1925. Gadam. Tātad šeit pat ir bijuši vesels trīs ēkas, nu, līdzīgs liktenis mazliet līdzīgs ir piemeklējis arī ūdenstorni. Ties tas pamats ūdenstornim ir no pirmsākumiem, tā augšējā konstrukcija tā ir mainīta. Kāpēc tad Bēnē ir tik skaista stacijas ēka un tik nu, faktiski arī savā ziņā nopietna stacija? Jā, sākotnēji tas vienkārši bija aprēķins, ka pēc noteikta kilometru skaita ir jābūt stacijai, kur uzpildīt tvaika lokomotīvu ar ūdeni, apkalpot vagonus, kā nekā pirms 150 gadiem tas bija citas tehnoloģijas, izmainīt arī vilcienus, bet, protams, tas arī radīja to vidi, to augsti, lai Bēnē attīstītos, nu, faktiski līdz pilsētas līmenim Bēnē nekad nav izaugusi, bet lai attīstītos šis te ciemats, kur dzīvoja arī tagad vairāk kā 1000 iedzīvotāji, un tieši tāpēc, kad bija muižas īpašniekam ienāca prātā sadalīt mazos zemes pleķīšos savu zemi jau 19. Gadsimtā, faktiski arī izveidojās Bēne. Pēc Pirmā pasaules kara tā kļuva par ļoti modernu apdzīvotu vietu. Te bija arī savs elektriskais apgaismojums, sava pienotava, krejotava, kokzāģētava. Viss bija ļoti moderns, jo to attīstīja ASV kādu laiku praktizējošais vietējais pēc tam lauksaimnieks, kas atgriezās dzīvi Latvijā. Un tā nu Bēnē vidēji diennaktī vilcienos savulaik kāpa, nu tas ir starpkara periodā, aptuveni 100 pasažieru. Tātad diezgan darbīga un rosīga dzelzceļa stacija. Nu, mūsdienās, jā, varbūt tas mazliet pietrūkst, un mēs nezinām, kā būtu, ja būtu, ja šeit būtu dzelzceļa satiksme, cik daudz iedzīvotāju izmantot dzelzceļu, bet jebkurā gadījumā mums lepojamies ar to, ka šī stacija arī tādā veidolā savā faktiski vēsturiskajā pastāvu kā stacijas ēku, un arī joprojām šeit tiek nodrošināts tas pamatdarbs vilcienu kustības organizēšanai.